Re! Viss ēters ir te! Tāds riktīgs, protams, Jandāliņš jau sāksies tikai tur. Un šī sezona ir gatavošanās. Aktieru komandas sastāva izmaiņas ir daļa no gatavošanās procesa. Pirms gada mums bija 14 aktieri, tagad mēs sākam sezonu ar 28 aktieriem, jo tad aktieru kompānija ir nokomplektēta ar domu, lai piepildītu Lāčplēšu ielu. Man ir interesanti pastīties, kā tas būs, ka ir tik liela trupa. Divreiz vairāk aktieru, tā pilnīgi jauna situācija. Pilnīgi jauns aktieru kolektīvs, var teikt, ko godas ņem. Teātra trupā uzņemta Čulpana Hamatova, Jānis Skutels, atgriežusies aktris un režisora Kristīna Krūze. Tāpat štatā no šīs sezonas būs 11 aktieri, kas tikko pabeiguši studijas Latvijas kultūras akadēmijā. Laikam vēl nav parādījusies tā īsta tā sajūta, ka mēs esam tā kā štata aktieri, mēs vairs neesam studenti, jo mēs pēdējo pusgadu pavadījām tāpat kā gandrīz vai štata aktieri, un tāpēc varbūt tā pārēja tāda nemanāmāka. Domāju, ka droši vien ar pirmiem mēģinājumiem, pirmām izrādēm jau būs kaut kad, vai arī tas būs kāds klikšķis pēkšņi, kad tu sapratīsi to. Es domāju, ka nevar melot par to, ka ir neliels satraukums, neziņa. Šis ir labākais variants jaunam aktierim, kur sākt, tad mani, protams, neatstāja sajūta, ka es esmu satraukusies un pārbijusies par gaidāmo, kas mani sagaida. Mans potenciāls tā kā vēl vispār nav attīstīts, viņš ir, es vēl pat nezinu, uz ko es esmu spējīga. Un es domāju, ka katrs jaunais iestudējums būs liels pārbaudījums saprast pašai, vai es vispār spēju kaut ko cilvēkiem pastāstīt. Izrāžu programmā būs gan iepriekš veidot iestudējumi, gan vairākas pirmizrādes. Sezona sāksies ar Elites Kļaviņas Es atgriežos no tālienes. Izrādē Vallija un Naumas būs iespēja iepazīt teātra dzīvē svarīgas personības Valentīnu Freimanu un Normūdu Naumanu. Alvis Hermanis plānoto programmu raksturo kā izrādes, kuras veicina domāšanu. Jaunais Rīgas teātris vienmēr ir centies kaut kā sabojāt pēc iespējas visu to harmonisko un mierīgo atmosfēru. Tā, lai cilvēki būtu spiesti strīdēties, domāt. Tā kā mums ir sagatavotas kannas ar benzīnu, un mēs šļakstināsim tai uguns, kurā bez mitas, lai sabiedrība vārītos un lai būtu var cikot strīdiņš kaut kāds. Jaunies studējums starpā jaunā aktiera Gārda Lapoškas iestudējums Pelēka vasara saulēna ziema. Mākslinieciskais vadītājs norāda, ka viens no teātra mērķiem ir dot iespēju jaunajiem režisoriem. Un Zvejniec, Igošs Stāts, Latvijas televīzija.